Re, viss ēters ir te! Kopš 2001. Gada, kad arhitekts Gunārs Birkarts okupācijas muzejām dāvināja savu vīziju par ēkas pārveidi, pašmāju arhitekti ir lauzuši šķēpus par projektu veidolu. Arī šobrīd tā īstenošana ir sasniegusi starpfinišu un projekts tiek gatavots iesniegšanai būvvaldē. Pirms tam Rīgas pilsētas arhitekta kolēģi ir nonākusi pie atzinuma, ka Birkarts projekts būtu uzlabojams. Esošā ēka tiek saglabāta, bet diskusijas izraisa plānotā piebūve. Viņa nav iederīga tajā vidē. Uzdevums ir viņu integrēt, iesaistīt tajā vidē. Un tajā vidē, kas vēl nākotnē var attīstīties, sakopjot vecrīgas vidi un mērogu. Bet nevis vēl vairāk, kā okupācijas biedrības pārstāvs saka, šo te skabargu padarīt vecrīgas miesā vēl asā. Arhitekta Zaiga Gaila uzskata, ka projekta koncepcija ir maināma jau pašos pamatos, un patreizējā versija nav gatava realizācijai. Tai vietā, lai projekta autori ieklausītos ļoti daudz arhitekta iebildumos, tas netiek darīts. Un tiešām šis pēdējais variants, ko izstrādāja 5. iela, es nezinu, cik daudz tur ir no Birkarta, bet tā ir tāda piefrizēšana un nekas tur labāks nav. Tomēr arhitekti ir raduši risinājumu, kā esošo projektu vērst saderīgu ar vecrīgas arhitektūru. Taču tad būtu jāpieļauj atkāpes no autora sākotnējā projekta. Pārbūvei vairāk nav šī Birkarta koncepcijas, kā teikt, autorība. Ja? Tad jautājums, kas ir šī pārbūves virzītāja, teiksim, ideja autori, ja? Un kā tas tomēr attiecās vai reflektē par to, par ko, nu, teiksim, ir gadiem runāts par to, ka Birkarta ideja tiek īstenota. Okupācijas muzeja pārveids tehniskā projekta īstenotāji arhitektu birojas 5. iela to ir sagatavojuši iesniegšanai Rīgas pilsētas būvvaldē. Kaut arī tajā ir veikts atsevišķas izmaiņas, tajā ir maz atkāpes no Birkarta projekta. Paliek Birkarta koncepcija, starp to, tad mēs tehniskā projekta esam ieviesuši šīs te papildinājumus, un ir fasādes risinājumi, kas atbilst Birkarta viedoklim, jo tur bija polemika par dažādu arhitektu. Katrs gribēja roku pielikt, tas ir saprotams. Mums Latvijā ir vēlēšanās katram izteikt, lai labāk darbs uz priekšu tiek, kā saka, par šo te viedokli. Un līdz ar to šī te fasāde uz vakardienas, vakar vēlreiz atgādinām, ir tāda, tā kā to bija iecerējis Gunārs Birkarts. Biroja arhitekta uzsver, ka projekts esošajā redakcijā ir uzsākams jau šogad un pabeidzams līdz valsts simtgadei. Pie nosacījuma, ja neredzīsies kādi juridiski vai mākslinieciski kavējumi. Jānis Lācis, Pēters Barkēvičs, Edgars Bite, Latvijas televīzija.